Labrīt! Visu jūliju mēnesi nebija viena tāda diena, kad nogulēju gultā un darīju pilnīgi neko. Tāpēc šodien būs neko daramā diena. Šādās slinkojamajās dienās pat svarīgākais ir plānošana un stratēģija. Pēc vakarā, pēc darba bija iegāju dušā, izmazgāju galvu, lai tas nav jādara tagad no rīta. Tāpat arī vakar ielikt drēbes mazgāties, lai šodien vairāk laika slinkošanai. Pamodos šorīt pēc 8:00, tā kā šodien man ir diezgan daudz laika, lai varētu darīt neko. Vienīgais, ko aizmirs vakar, tas bija bārdu nodzīt, tā kā ar to arī šis sāksies šodienas gaitas. Tas tā kā tagad būtu darīts. Tagad pie reizes jāizņem veļa jāizkarina, lai vairāk šodien nebūtu jānāk vannas stabā. Bārda ir nodzīta, drēbes ir izkarinātas. Man tāds sajūta, ka šodienas divi lielākie darbi ir paveikti. Tagad vajag sēst brokastis, ko mēs brokastīs varam dabūt. Pārslas. Ar pienu. Tagad jāsameklē lielākā iespējamā bļoda. Reku viena ir. Tomēr nācās darīt vēl vienu lietu un iet uz veikalu pēc piena, jo otrs ledskapīs stāvošais piens izskatās šādi. Tas agrāk bija piens. No otras puses forši, ka dabūju iet uz veikalu, jo veikalā ieraudzīju nopirku Old Bobby aliņu. Šāds aliņu vēl nebija dzēris. Pievienosies manai kolekcijai. Pabeidzam gatavot brokastis un varam atsākt laiskošanos. Iekārtošos. Iekārtošos šeit uz krēsla. Kādu filmu mēs varētu paskatīties. Noskatīšos kofiju un cigaretes. Noskatījos kofiju un cigaretes. Jāsaka, ka romans un cigaretes bija daudz šošāk. Daudz šošāk. Tagad kārtējies pusdienas laiks. Un tā mums labi noderēs. Pelmeņi ar jēra gaļu. Tikko atcerījos, ka man tik vēl ir aliņš. Vecais Bobijs. Ražots alus darītāvā Baltika, Krievijā, Sanpēterburga. Jā, šis būs ritīt piemēros pelmeņiem. Tikko pamanīju, ka vecajam Bobijam korķis ir skrūvējams. Es viņu attaisīju ar nazi, bet viņu var atskrūvēt arī. Tagad pastāstīšu, kā cept pelmiņš. Galvenais garšīgs pelmiņu pagatavošanas noslēpums ir, ka tie ir jāapcep vienmērīgi. Tāpēc viņus uz laiku vajag maisīt. Kamēr pelmiņu cepjās, jāsagriež tomāts, ja ir vēl kaut kāda zaļuma gurķis lokši vai kaut kas tamlīdzīgs, tas arī dar. Un tad, kad pelmiņi ir apcepušies zeltaini brūni, tad mēs viņiem lejam virsū ūdeni un liekam atpakaļ uz pannas, lai viņi drusku pavārās. Šis etaps ir vajadzīgs,
jo cepjot pelmeņus, tā mīkla, kas viņam ir apkārt, baigi piedeg un paliek baigi cietā. Bet ja pelmeņus pēc cepšanas vēl apvārt, tad viņi paliek tādi forši, mīksti, sulīgi. Garnējām ceptos vārītos pelmeņus ar majonēzi, nevis kečupu, ielējam glāzē veco Bobiju. Un mūsu pusdienas ir gatavs. Ciemos bija atnākusi Dana ar kaut kādu draugu. Viņš atnesa alu, izdzēra savu veco Bobiju. Aliņa diezgan forša, kā jau tumšajam aliņam jābūt. Šobrīd ēdīšu, ēdu mandeles cukurā. Un laiks skatīties source code. Tagad jau vakars. Source code gadu nenoskatījos. Paspēlēju Tukon, Nitro Family. Tagad kā vakaram pienākās. Iedzersim zaļonajā marka ar ananās sulu un ledu. Un varbūt, ka iesim uz pirmā kursa koncertu. Un apmēram tādā stilā paiet dienas, kad es esmu nolēmis darīt neko.